Re! Viss ēters ir te! 70 autori un 199 darbi, turklāt daļa vēl palikusi izstādes aizkadrā. Tik iespaidīgi Talsos tiek atzīmēta Ilgas Madres 100. Jubileja. Un izstāde ir pierādījums, ka latvietis parastais nemaz nav tik palēks, kā reizēm daži domā. Tur ir stūris, kur ir vairāk ar dabiskām krāsām krāsots. Te ir stūris, kur ieskanās kaut kas violets. Man aiz muguras ir tas sarkanīgais stūris, jo tā kā krāsa šādās izstādēs spēlē ļoti lielu lomu. Izstādes māksliniekam prasmīgi izdevies izkārtot citkārt tik grūti, interesanti parādāmos rokdarbus. Un īpašu akcentu piešķir koka knaģi, kas ir pēdējie, ko māksliniekam izdevies atrast vietējā veikalā. Fenomens ir ne tikai Ilga Madre, bet arī Talsu novads, jo tajā ir otrs lielākais kolektīvs skaicēs Rīgas pilsētas. Tāpēc daudzi piemiņas izstādē redzamie darbi ir talsinieču veltījums Madres piemiņai. Madre bija tā, kas iedeva tādas visādas sīkas knifiņas, ko tu citur nekur nevarēji izlasīt. Es viņu uzskatu par savu darbu audzinātāju. Ilga Madre pie mums brauca un mācīja izšūšanu, adīšanu, var sakot, visus rokdarbus. Un mēs esam pateicīgi viņai. Tie ir ļoti smalki darbi un nav daudz, kas grib tik smalkus strādāt. Ilgai Madrei bija raksturīgas, milzīgas, prātam neaptveramas darbaspējas. Daļa viņas zināšanu apkopotas grāmatās, kuras vēl šodien izmanto arī jaunās rokdarbnieces. Bet ir vēl ļoti daudz viņas materiāla, kas ir tā kā zīmējumos saglabājušies, kur viņa patē roku ģimenei gan piepalīdzot. Zinu, ka dēls palīdzēja daudz tiem materiāliem tapt. Kopētie materiāli, kas patiesībā dienas gaismu nav tādu ieraudzījuši, tā kā tirāža, kas ir nodot no vienkārši rokas rokā studijās un šobrīd patiesībā tur ir labs, tiešām labs materiāls, kuru vajadzētu celt gaismā un vienkārši lieku reizi atgādināt kā vecu labu patiesību. Lai šito visu izadīt, manis mūžiņš nepietiks. Ilgas Madres zīmējumi saglabājušies arī spāris rokdarbniecēm, kas tos izmantojušas izstādes darbu veidošanā. Piemēram, no šitā kvadrātiņa ir tapis šis cimdiņš. Vienlaicīgi Latvijā šobrīd notiek vairākas tautas daļamata meistarē veltītās izstādes. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.